Re! Viss ēters ir te! Latvija ir gatava uzņemt līdz 40,000 kara bēgļu no Ukrainas, ieskaitot līdz šim uzņemtos. Dažādiem atbalsta pasākumiem rezervēta 116 miljonu eiro. Mājsaimniecībām, kas uzņems bēgļus, būs iespēja saņemt arī finansiālu atbalstu, un stāsta Madara Līcīte. Būtiskākā izmaiņa no iepriekš pieņemtā plāna – Ukrainas civiliedzīvotājs pamatā plānots izmitināt mājsaimniecībās, ne viesnīcās, tādējādi atslogojot valsts budžetu. Mājsaimniecībām uzņemot bēgļus, tiks izmaksāts 100 eiro par pirmo personu un 50 eiro par katru nākamo personu. Kopā ne vairāk kā 300 eiro mēnesī. Tas ir ļoti būtisks pabalsts, kurš arī atslogos gan pašvaldības, gan arī valdību, mūsu visu kopīgo budžetu no maksājumiem par turismu mītnēm, kuras ir nesalīdzināmi dārgākas. Slēdzot īres līgumus ar privātpersonām par dzīvojamo telpu izīrēšanu bēgļiem, tiks apmaksāta īre ne vairāk kā 400 eiro. Ir šie trīspusējie īres līgumi, izīrētājs, pašvaldība un tātad, Ukrainas mājsaimniecības vai cilvēki, Ukrainas bēgļi. Un šeit tad mēs esam vienojušies par šo 400 eiro griestiem, teiksim tā, kas būtu piemērojami visā Latvijā vienādi, un šajos 400 eiro tiktu iekļaut arī tātad arī komunālajiem maksājumiem. Plāns paredz vienreizējā nodarbinātības uzsākšanas pabalsta izmaksu vienas minimālās mēneša algas apmērā, kā arī latviešu valodas mācību nodrošināšanu ikvienam Ukrainas civiliedzīvotājam, kurš uzturas Latvijā ilgāk par 6 mēnešiem. Ukrainas bēgļiem būs iespēja bez maksas apmeklēt valsts muzejus un piedalīties integrācijas kursā. Latvija kopš Krievijas sāktā kara Ukrainā līdz šim reģistrēta ap 25,600 Ukrainas civiliedzīvotājiem, savukārt nepilniem 20,000 bēgļu izsniegt uzturēšanās dokumenti ar tiesībām uz nodarbinātību. Liecina jaunākā iekšlietu ministrijas apkopotā informācija. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.